Sveicināti, mīļie draugi! Mans vārds ir Linārds Rozentāls. Iepriekšējā reizē jums bija Kaspars Simonovičs, tagad ir Linārds Rozentāls. Jo šo iesveicu mācību mēs mazliet tā kā mainīsimies, tā kā parādīsies arī vienā brīdī arī trešais mūsu draudzes mācītājs un tādā veidā. Jūs neņemiet ļaunā, es to, ko runāšu, skatīšos šeit, ko esmu uzrakstījis, jo man tā ir vieglāk, ja es gribu pateikt jums visu, ko es vēlos jums šajā vakarā pateikt. Bet es veltīšu vispirms kaut kādas, varbūt, pārdesmit minūtes vai nedaudz, varbūt, iepazīstinātu jūs visus ar sevi, kas es tāds esmu un no kurienes tāds esmu parādījies. Esmu viens no šīs draudzes mācītājiem kopš 2000. Gada. Šeit esmu. Šobrīd arī esmu virsmācītājs, jo ir tā, ka ik pa trim gadiem mēs katrs esam virsmācītājs, jo mēs esam trīs, un tad vienmēr kādam jābūt galvenajam mazliet ir. Paralēli tam, ka esmu mācītājs šeit, darbojos arī kā kapelāns bērnu slimnīcas vecāku mājā, kur mēs tad kopīgi ar psihologiem un sociālajiem darbiniekiem un ārstiem, teiksim, veidojam tādu komandu, lai palīdzētu mazajiem pacientiem atveseļoties. Kas vēl tāds? Man ir 44 gadi, nu, vēl gluži nav, novembrī paliks. Un esmu precējies, dzīvoju Ķekavā, esmu mācījies 64. Vidusskolā Purciemā, pēc tam teoloģijas fakultātē Latvijas universitātē. To pabeidzu jau sen, pirms 20 gadiem, tika ordinēts par mācītāju un 5 gadus strādāju Latgalē. Daugavpilī, vēl citās draudzēs tur apkārt vienu brīdi pat 6, bet, kā jau teicu, jau 15 gadus esmu šeit, Tornikaunā. 2005. Gadā ieguvu maģistra grādu un šogad aizstāvēju arī teoloģijas doktora grādu par vienu tādu interesantu tēmu, kas saistīta ar Luterāņu baznīcas vēsturi padomju laikā, proti par to, kādā veidā baznīca zaudēja savu demokrātisko pārvaldi vai tā demokrātisko saturu un pievāgojās padomu režīmu interesēm un kļuva par tādu kā valsts baznīcu, kura ļāvās no valsts tikt pāraudzīt un kontrolēt un atkarīgi un teiksim, luteriskās baznīcas tādas tumšākās lapus pētīju un jā, nu, tas tāds mazliet par vēsturi, kas man tā interesē. Un par to mēs mazliet arī runāsim, tad, kad jums būs viena no šīm rekolekcijām sestdienā par draudzes vēsturi, un tad nedaudz varbūt arī tam mēs pievērsīsim uzmanību. Tātad, kā jau teicu, esmu arī slimnīcas kapelāns, un tāda vēl viena mana interese saistās ar eniagrammu. Nezinu, cik no jums zinat šo vārdu eniagramma. Tie ir deviņu raksturu apraksts cilvēkiem, kas ir radusies no tādas agrīnās kristietības, bet tā visvairāk attīstījusies 20. Gadsimta otrajā pusē. Un arī šeit mums notiek tādu semināru par to, kā sevi iepazīt un saprast, un tā ir tāda arī mana interese. Interesēties par dzīves jēgu, nozīmi, garīgumu sāku jau vidusskolas laikā. Man vecāki nebija saistīti ar baznīcu, bet manī jau salīdzinoši agri, kaut kur 11-12 gadu vecumā, radās izjūta, ka tas, ko mēs redzam, nav viss, kas ir. Un sekojot vēlmei uzzināt, kas tas ir, es sāku daudz lasīt par dažādām toreiz pieejamām garīgām tēmām, filozofijas tēmām, un faktiski pie kristietības nonācu vidusskolā caur latviešu rakstnieku Jāņa Poruga darbiem. Tajā laikā arī sāku dzirdēt, ka ir tāda baznīca, kaut kas tāds esot, un toreiz tādā pirms atmodas laikā man baznīca šķita apmēram kaut kas līdzīgs kā visas tās kustības, kas toreiz radās, tur vidas aizsardzības klubs un tam līdzīgi, visādas iniciatīvas, kurās es tā riktīgi iesaistījos, tas bija tā ļoti cool un deva adrenalīnu dzīvei, visādi piketi, tur izvairīšanās no milicijas, tur izvairīšanās no padomju armijas, demonstrācijas, viskaut kādu uzrakstu pūšanas uz sētām un tam līdzīgi.
80. Gada beigās sāku apmeklēt baznīcu. Un tā kā nenonācu šeit Tonkaunā, man nācās secināt, ka Dievs kas jau nav ar to baznīcu. Sēdēju vienā Rīgas baznīcā, tur tādi veci cilvēki, daži bija vēl bez manis, viņi kaut ko dziedāja. Man nesaprotamā, no tādā man nesaprotamām grāmatām, tādā nesaprotamā drukā, es tur kaut kā tā masko sapratu, no sprediķiem vispār neko neatceros. Un kad vienā dievkalpojumā mācītājs, tāds Sirms kungs gados, viņš teica, ka nākamajā dievkalpojumā būs dievkalpojums ar dievgaudu, proti svēto vakarēdienu, tad es izlēmu nenākt. Jo manā priekšstatā dievgauds varētu būt kaut kas tāds, ka baznīcā ienesīs lielu gaudu, un tad visiem būs pie viņa jāsēž. Jāēd droši vien. Un tā kā es tāds noslēgts cilvēks pēc savu raksturu, es domāju, labāk nenākšu. Tur kaut kādi cilvēki, kaut kas tur būs jēdes, tā kā nē. Un tikai vēlāk es uzzināju, ka tas, protams, ir pavisam citādi. Tā vai tā es nepadivos baznīcas priekšā, lai arī likās, ka Dievs kas nav. Man šķita, ka tas viss ir tikai tāds apvalks, man jātiek tam cauri, un tad jau tur tās lielās lietas būs. Un tāpēc man Kristi iesvētīja. Tādā iesveicu mācībā, kā jūs, es negāju. Es gāju svētdienas skolā, mums tur stāstīja visu kaut kādas lietas. Man tas likās tāds ļoti noslēpumains un tāds ļoti interesants, vairāk tā par dzīvi mēs runājām. Un tad pēc vidusskolas beigšanas es tā ļoti svārstījos, kur es vai eju mācīties. Pirmajā vietā bija medicīna, tad filoloģija un teoloģija bija trešajā vietā, un tad es vienkārši konstēju, ka teoloģijas fakultātē, kas nu pat bija atjaunojusies, iestāja eksāmeni ir pirmie, un tā nu es aizgāju tur, nolika eksāmenis, tik iekšā, un tā arī tur paliku. Tas, kas ļoti ir ietekmējis manu dzīvi, manu garīgo ceļu, izpratni par sevi, par dzīvi, par teoloģiju, par Dievu, neapšaubām bija tas, ka vidusskolā un arī studiju laikos es pa naktīm strādāju dažādās slimnīcās un beidzot kaut kādas 3 gadus vai 4 bērnu slimnīcā un saskāros ar tiem lielajiem eksistenciālajiem jautājumiem par dzīvi, par nāvi, par ciešanām, par to, vai kur un kā tajā ir tas, ko tolaik es domāju par Dievu. Un tad slimnīcā es pazaudēju savu tādu bērnišķīgo ticību, nonācu lielā krīzē, un labi atceros, ka vienā vecgada vakarā dežūrā esot man viens ārsts jautāja, nu kā tad ir, vai tad tas Dievs ir vai nav. Tad es teicu, ka es nezinu. Jo tas Dievs, kurš man likās, ka ir, bija absolūti nesavienojams ar to, ko es redzēju slimnīcā. Sāpes, nāves, pie tam tas viss nevainīgiem bērniem. Un tad kādā pavasarī notika kas tāds, kas no manis izravēja pēdējās paliekas tādā ticībā Dievam, kurš visu kontrolē, pārbauda, bez kuras ziņas ne mats nenokrīt. Un es piepeši aptvēru, ka Dievs ir nevis tur, no kurienes ļaunums nāk, un ka viņš nevis diriģē te mūsu lietas, bet viņš ir te, kur ar mani vai ar kādu citu tas ļaunums notiek. Ka viņš ir nevis tās diriģents, kurš visam liek dansot pēc savas stabules, bet drīzāk tāds komponists, kas no visa, kas ir, komponē vislabāko, kas var būt. Nevis vislabāko pēc kaut kādas absolūtas vērtības, bet vislabāko no tā, kas ir. Un tad es nonācu pie ticības, pie tādas ticības, kas ir nevis kaut kāds apgalvojums, bet drīzāk tāda pieredze, ceļš pie ticības, kas mainās, kas aug, kas veidojās, un tas notiek vēl joprojām. Tā nav ticība kaut kam, kaut kādam apgalvojumam, ka ir tā un ir savādāk, bet drīzāk tāda izjūta par nozīmi, jēgu, par to, kas tu esi, kas tu vari būt, un kas ir dziļāk par visu, kas esi. Drīzāk tā ir tā kā tāda mīlestības pieredze, kas ir izaugusi no tā, ka tu esi piedevis pasaulē, slimībām, ciešanām, no tā, ka tu esi pazaudējis vienu Dievu,
un atradis ceļu pie citādāka Dieva. Tā ir tā izjūta, ko kāds mans draugs formulēja, teologs, ka sākumā viss bija labi un beigās viss būs labi, bet te pa vidu ir visai sarežģīti un mums ir jācenšās tajā norentēties un pieredzēt tajā visā cerību. Un viss, kas ir ar manu līdz šim dzīvē noticis, ir man izmācījis par tādu cilvēku, kurš ir izlēmis, ka labprāt arī savas dzīves 20 atlikušos gadus, kad cerams būšu pie skaidras apziņas, turpināšu būt mācītājs un teologs gan baznīcā, gan arī slimnīcā. Tas ir tāds 10 minūtēs izstāstīts mazs stāsts par mani, un es zinu, ka jums būs šī kursa beigās jāraksta eseja par to, kāpēc jūs gribat iesvētīties, un ja šāda eseja būtu jāraksta man, tad es tajā rakstītu kaut ko līdzīgu, ko es jums nedaudz tā kā ieskicēju, jo es gribētu iesvētīties. Es tagad tā domāju, toreiz, kad es iesvētījos, bija ļoti salīdzinoši sen, vai ne, bet es gribētu to arī tagad. Jo tas, ka tas priekš manas dzīves ir bijis ieguvums, tas man ir absolūti skaidrs, un es esmu pateicīgs, ka es toreiz atklāju un arī atvēru šo, tā teikt, garīguma failu manā dzīvē. Tā kā tik daudz. Bet šodien mēs runāsim par baušiem. Mēs runāsim par baušiem, ne tikai šajā lekcijā vienkājā, jūs pēc grafika to variet redzēt, bet mēs iesāksim šo sarunu ar 4., 5. un 6. bausu, bet vispirms, es domāju, vismaz pusi no šī laika mēs veltīsim mazliet, kas tas vispār ir tāds baušļi. Es domāju, katrs no mums ir dzirdējis šo vārdu, un tur, kas tajā lapiņā rakstīts, tu diezgan komplicēti, es mazliet to pakomentēšu, tā kā jūs tur neiedziļinieties šobrīd mūzīgi iekšā. Bet runa tā tad ir par 10 principiem vai 10 likumiem, un tādā arhaiskākā latviešu valoda agrāk to sauca, ka baušļi ir tev būs, tev nebūs. Mūsdienu valodā pārtulkoti baušļi ir ļoti īsas pavēles. Piemēram, 5. Bausls saka nenogalini, vai 4. Saka cieni tēvu un māti, vai 6. Saka nepārkāp valvību un tamlīdzīgi. Un interesanti, ka ļoti daudz cilvēku priekšstatos tieši baušļi saistās ar ticību. Daudz domā, ka baušļi ir galvenā kristīgā ticības daļa. Tas, kurš pilda baušus, ir viens ticīgs cilvēks. Un, ja tu gribi būt ticīgs cilvēks, tad tev jāpilda baušļi, jāievēro šos likumus un vēl visādas likumus un instrukcijas un noteikumus un viss pavēles, ko mēs varam tikai atrast Bībelē un tas nu ir tas svarīgākais. Bet te mēs sadaramies ar vienu problēmu, jo tas nemaz nav tas galvenais. Tā problēma ir tāda, ka mūsdienu lielākajai daļai cilvēku ir par maz, ja kāds, kaut tas būtu visaugstākā autoritāte, mums pasaka, kā mums ir jādzīvo un kas ir vai kas nav jādara. Mūsdienu cilvēks vēlas saprast pats un kaut ko darīt vai nedarīt nevis tāpēc, ka kāds to ir noteicis, bet tāpēc, ka pats ir nonācis līdz pieredzei, kas viņu ir iemācījusi darīt tā vai citādāk. Jo mums, un tas ir labi, skaitās tikai tie principi un tās vērtības, par kuru jēgu un nozīmi mēs esam paši pārliecinājušies savā pieredzē. Piemēram, viens no tādiem interesantākajiem mūsu laikmeta teologiem, Marks Borgs, viņš saka, ka kristieši ir pārāk koncentrējušies uz to, vai viņi darītu pareizās lietas. Un tas padara kristietību ļoti sarežģītu. Bet būt par kristieti, viņš saka, nozīmē kaut ko ļoti vienkārši. Vispirms kristietim būt nozīmē mīlēt Dievu un to, ko mīl Dievs. Būt par kristieti nozīmē kļūt par cilvēku, kurš spēj mīlēt Dievu un mīlēt to, ko mīl Dievs. Un būt par kristieti nozīmē būt par tās kopienas daļu, vai mēs varētu to sacīt draudzes daļu, bet šo kopienas daļu, kura tevi transformē par cilvēku, kas spēj mīlēt Dievu
un mīlēt to, ko mīl Dievs, aizrauties ar to, ar ko aizraujās Dievs. Tas ir nevis piederība kādai reliģijai, nevis piederība kādai ideoloģijai, bet tas ir drīzāk tāds dzīves ceļš, domāšanas, attieksmes un rīcības veids. Un man šķiet, ka baušļi tieši ar to nodarbojas, ka viņi mēģina ieskicēt, kas ir tas, ko mīl Dievs. Un kad mēs tiksimies pēc kādu laiciņu, vēl vienā lekcijā, ko es jums lasīšu, kas būs par Bībeli, mēs tieši runāsim par to, ka tas ir liels pārpratums, ka mēs iedomājamies, ka Bībeli ir tāds likuma krājums. Kā tāda konstitūcija, kurā ir sarakstīts viss kaut kādas pareizas lietas, un mēs zinām, ka konstitūcijā visam jābūt ir saskaņotam, un nevar tā būt, ka 5. Pants ir pretrunā ar 115. Un tāpēc, ka mēs konstatējam, ka Bībelē šādas pretrunas ir, tad mēs esam ļoti apmulsuši, un mēs nezinām, ko ar to iesākt. Bībele nav konstitūcija vai likumu krājums vai baušļu un visādu likumu uzskaitījums, bet tā ir grāmata par cilvēka pieredzi, par cilvēka un Dieva attiecību pieredzi. Bībele ir vairāk kā tāda biblioteka, kurā ir daudz un dažādas lietas sakrājušās, kas atspūguļo cilvēka garīgo attīstību. Un tieši tāpēc mēs Bībelē atrodam dažādus priekšstatus par Dievu. Šie priekšstati ir nākuši no atšķirīgām cilvēka garīgās attīstības pakāpēm. Tas ir apmēram tā, ka piemēram viens trīsgadnieks skatās uz lietām tā, un viens 17-gadnieks skatās uz lietām pavisam savādāk. Un vēl es domāju, ka mums ar baušļiem un šiem te, kā mēs sakām, Dievu likumiem, problēma rodās arī tāpēc, ka mēs piederam pie rietumu sabiedrības, un kā mēs to zinām, rietumu sabiedrība, mūsu domāšana ir ļoti tiesiska, ļoti juridiska. Visapkārt ir kaut kāda likuma. Mēs dzīvojam 1000 likumu iekļauti. Jo mūsu sabiedrības domāšana ir veidojusies uz romiešu tiesību pamatu, un tā ir pilnīga norma, ka mūsu dzīves nosaka tādu likumi un tādu līgumi un tādi noteikumi, un tāpēc tā ziņa, ka visa šīs milzuma garās likumu rindas galā ir tagad arī Dievs vēl nostājies ar saviem baušļiem, likumiem un noteikumiem, tā nav pārāk iepriecinoša, jo te nu mēs saprotam, ka nu lietas ir traks. Izrādās arī Dievs ir tāds pats kā vispārējie. Bet stāsts patiesībā ir par kaut ko citu. Izrādās, ka baušļu nodoms nav kaut kāds tāds negatīvs, cilvēkiem kaut ko aizliegt, viņus ierobežot vai viņiem kaut ko direktīvu pavēlēt, bet baušļu nolūks ir ieskicēt patiesas cilvēcības un patiesa cilvēciskuma robežas. Senajā pasaulē baušļi radās kā tāda viena milzīga cilvēka un cilvēces audzinoša programma. Mums ir labi jāsaprot, ka baušļi rodas laikmetā, kurā ir nevis milzuma daudz likumu, un tagad rodas vēl kaut kādi, bet viņi rodās laikmetā, kur vispār likumu nav. Un tā ir milzīga atšķirība no mūsdienām. Laikmets, kurā rodās baušļi, ir tāds laikmets, kurā vara pieder stiprākajam. Likumus nosaka stiprākais un ne jau no tādus, kurus viņam pašam jāievēro. Stiprākajam ir taisnība. Tas ir viens laika periods, kur notiek liels cīņas, kur stiprākie izsitās virspusē, iekaro milzīgas teritorijas, rodas pirmās impērijas, pirmie despoti, patvaļīgie valdnieki, kuri rīkojās tā, kā viņiem tīk. Baušļi rodas laikmetā, kurā mutuļo šī agresīvā, šī iekarošana, šī visa no jauna atklāšanas enerģija, šī robežu pārkāpšanas enerģija, tā ir tāda kā tāda divgadnieka enerģija, kurš tad visu grib pārbaudīt, un tāds, tiksim, viņš ir tas karals visā tajā lietā. Un vai šo enerģiju kaut kādā veidā ierobežot vai ievirzīt radošā pozitīvā gultnē,
tiek doti baušļi. Un mums ir jāsaprot, ka, kā es teicu, Bībelē mēs atrodam dažādas priekšstats par Dievu, un tāpēc arī baušļu rašanās laikā tas fundamentālais priekšstats par Dievu arī ir līdzīgs kā vispār cilvēki, kas viņiem ir tā vērtība un tas svarīgākais, un šo Dievu priekšstatu mēs arī Bībelē atrodam, tāds karēvīgs, kaislīgs, atriebīgs Dievs, no kura nekad nevar zināt, kas būs, vai viņš tur kādu žēlos, par kādu apžēlosies, vai viņš tur kaut ko traku izdarīs. Mēs lasām, ka viņš tur nāk ar pērkonu un zemestrīci un varenu balsi, un tad viņš nāk ar maigumu. Un protams, ka mēs, tad, kad lasām, ir tīpaši vecajā derībā par šādu Dievu, mums ir liels problēmas, jo mēs nesaprotam, ko mums iesākt ar šādu egocentrisku, bargu, nežēlīgu, varaskāru Dievu, un mums liekas, ka nu, ar šādu mums nav nekas kopīgs, un tā arī ir taisnība, jo ar šādu priekšstatu par Dievu mums patiešām vairs nekas nav kopīgs. Jo mums ir jāsaprot, ka šos priekšstats par Dievu var savīdzināt ar tādu kā projekciju. Ka, piemēram, nu, teiksim tā, man ir kaut kāds flešiņš, kurā ir failiņi, kur ir rakstīts, kas un kāds es esmu, kādi ir mani principi, kādas mani vērtības un normas, un kad es to failu ielieku projektorā vai datorā un palaižu tagad uz debesīm, es redzu, wow, tur arī ir parādās tā bilde, vai ne, kas es pats esmu. Un bieži vien, tad, kad cilvēki lūkojās, viņi meklēja, kāds ir Dievs, viņi bieži vien skatās šādā projekcijā. Un tā labā vēsts ir tā, kad ir kādi brīži vai periodi, kur tās mūsu projekcijas kļūst ļoti caurspīdīgas, ja var tā teikt. Ir kādi brīži, kad cauri šīm projekcijām sāk spiesties tas autentiskais un īstais. Jo vai ko mēs uzprojecētu uz Dieva, mēs neizbēgami nonākam situācijās, kur šis autentiskais, īstais, patiesais sāk spīdēt cauri. Un tāpēc arī baušļi rodas nevis kaut kā tā, ka tur kāds sēž un domā, nu ko es vēl izdaru, nu tagad es uzrakstīšu baušļus, vai tiem cilvēkiem ir grūtāk. Bet patiesībā baušļi rodās tādā brīdī, kad cilvēks saprot vārds, bez likuma nevar. Nevar. Kad cilvēks un sabiedrība sadurās ar savām robežām un ierauga, ka pasaule ir nu tik liela, kad ir jāsāk domāt, kā visiem kopā sadzīvot. Ka nav iespējams kaut kā tā, ka mēs tagad mēģinām tikai ar varu un spēku un ka bezgalīgi cīnamies par savām teritorijām, bet mums ir nepieciešami visiem kopīgi principi, vērtības vai likumi un rodās baušļi. Šie 10 principi, kas ir patiešām universāli, jo viņi darbojās vienlīdz tādā individuālā, gan arī ģimenes, gan arī tādā kaut kādā tautas nācijas, bet arī viss cilvēks mērogā. Jo pienāk viens brīdis, kad cilvēkam Dievs, tā kā es sacīju, mazliet par to savu dzīves stāstu, kur tu zaudēji šo izjūtu, ka Dievs ir lūk tāds, kas visu diriģē, un tu nonāc pie viena cita priekšstata par Dievu. Un tā arī tā baušļu rašanās laiks ir, kur cilvēki piepeši apjauš, ka Dievs nav kaut kāds neaprēķināms patvaldnieks, bet sāk veidoties tas priekšstats par Dievu, kāds šobrīd ir aktuāls joprojām ļoti daudziem cilvēkiem pasaulē, un kuru varbūt mēs varam izsacīt, ka Dievs kā tēvs, Dievs kā tāds, kurš uztur kārtību. Pretī tādai dogmai, ka uzvar stiprākais un tam, kas pieš prices, tam ir taisnība, rodas šie 10 principi, uz kuru bāzes veidojās vesels likumu kodeks, kas nevis saka, lūk, stiprākajam ir taisnība un stiprākie vinnē, bet šis likumu kodeks sāk aizsargāt vājos, kā toreiz sociāli neaizsargātākās grupas, kas bija atraitnes, bāreņi, vec cilvēks, svešinieki, un rodās šī izjūta, ka Dievs ir tas, kas liek mums šos baušus pildīt,
liek mums turēties pie principiem, kas garantē mūsu izdzīvošanu, un Dievs ir stingrs tēvs. Un tāpēc bauši, kā es jau teicu, ir tāda universāla cilvēka un cilvēces audzināšanas programma, kuras mērķis ir savaldīt cilvēkā tās viss destruktīvākās dziņas vai instinktus. Baušļi ir viena programma, kas vēlas padarīt cilvēku cilvēciskāku un sabiedrību tādu, kura var savstarpēji neiznīcinot viens otru, kur šie cilvēki var dzīvot kopā. Savaldīt cilvēku patvaļu. Tas ir šo baušļu uzdevums. Un tas tieši tā arī ir. Tur, kur mēs kaut vai mūsdienās sastopamies ar tādām situācijām, kur cilvēki rīkojas patvaļīgi. Piemēram, ja cilvēki, kā mēs to pavisam nesen pirms pusgada, varbūt bišķīt vairāk, atceramies, kur cilvēki sāk, piemēram, nezinu, šaut viens otru nost laikraksta redakcijā, vai kur cilvēki, piemēram, sāk griezt citiem nost galvas, tiem, kas netic tā kā mēs, vai veikt kaut kāds etnisks tīrīšanas vai kaut ko tamlīdzīgu. Tad vienīgais veids, ko tu vari darīt pret šādām izdarībām, ir nevis apavēt pie mīlestības un sirdsapziņas un pie tiesas un taisnības, bet šo patvaļu, šo ļaunumu var ierobežot tikai ar nepārkāpjamu likuma spēku, Dieva likumu spēku. Un tāpēc baušu došana Bībelē ir viens tāds ļoti elegants piemērs, kā šie brutālie, agresīvie spēki cilvēkā tiek iegrožoti un enerģija tiek ievirzīta daudzmaz tādā pozitīvā gūtnē. Ja mēs skatāmies, kā piemēram šī baušu došana notika, tad patiešām mēs, ka lasam otrajā Mozes grāmatā, tad mums jākonstatē, ka tas notiek tādā diezgan tādā baisā veidā, jo Dievs vispirms tā kā iedvēž zinām bijību no sevis cilvēkiem, vai ne, viņš tur baušļu došana notika Sinai kalnā, kā tas ir aprakstīts šajā stāstā, un Dievs lika, teiksim, tur ap šo kalnu tādu loku izveidoja, ko neviens nevarēja pārkāpt, nedrīkstēja pārkāpt, un ja kāds pārkāpt, tad viņam būtu jāmirst, vai ne, un jo viņš ir jābīstās, un viņš ir kaut kas, un ja viņš pavēlēja kaut ko, tad viņš pavēlēja kā armijā, un baušļi ir tā kā tādas pavēles, kas tiek izdodas, kā es teicu, vai nevienā vārdā pavēles formā. Tas notiek laikmetā, kur tas ir vienīgais veids, kādā veidā var saviedēt kādu sabiedrību, kur var savaldīt šīs te agresīvās dziņas, šīs te šo te, teiksim, patvaļu un rodās pirmie kaut kādi principi, pirmie likumi. Interesanti, ka baušļi radās nevis kaut kādu karojošu teroristu vidū, bet gan no Ēģiptes izbēgušu ebreju vergu vidū. Un varētu būt, nu, kāpēc tur tos vergus vajag īpaši vēl tur iebiedēt kaut kā tā. Bet izrādās, ka verdziskums ir vienmēr tāds potenciāli neaprēķināms kaujinieciskums. Jo ļoti bieži, kā mēs to varbūt jūs zinat, ka tas, kurš ir bijis upuris un vajātais, pie zināmiem nosacījumiem ātri vien kļūst par to, kurš citus vajā. Jo tā enerģija, kas tev piespiež pie zemes, viņa prasās izvausties iepretī tiem, kurus tu var piespiest pie zemes. Un tāpēc tieši ebreju vergiem tika dod šie baušļi vai šo te enerģiju, kas ir uzkrājusies šajos verdzības gadsimtos, viņu ievirzītu pozitīvā gūtnē. Varētu sacīt tā, ka baušļi ir tāds viens milzīgs civilizēšanas projekts, kā rezultātā cilvēkos attīstās sirdsapziņa, kaunas sajūta, vainas apziņa, kur cilvēki pirmo reizi tā pa īstam sāk atšķirt, kas ir labs un kas ļauns, kas ir svēts un nesvēts. Ja jūs esiet nedaudz, tā kā zināt, kas ir Freida ego un superego, un tad var teikt, attīstās superego, attīstās izjūta par to, ko drīkst darīt un ko ne. Tā kā tāds iekšējs cenzors un baušļi ir šis te rīks, kādā veidā cilvēkā un cilvēcē tas izveidojas.
Protams, tajā laikā galvenā baušļu ievērošanas motivācija ir bailes no soda. Un līdz zināmam attīstības brīdim arī atsevišķā cilvēka attīstībā, vai ne, nezinu līdz kaut kādiem, cik tur gadiem mums, tā ir laba motivācija, ir laba. Tu baidies no pēriena, vai ne, tu baidies no kaut kādu soda, tu baidies, ka tev kaut kur nepavaidīs, un tāpēc tu turies zināmās robežās. Taču tā ir ļoti primitīva motivācija, tas mums ir jāsaprot. Tā ir ļoti primitīva virspusēja motivācija, viņa darbojās tikai vai zināmam brīdim. Ja kāds nepārkāp valvību, tāpēc, ka viņš baidās no Dieva soda, nu okei, okay, lai tā būtu. Bet tas ir kaut kas ļoti primitīvs. Daudz dziļāks motivācijas līmenis ir, ka šie baušļi, šī mīlestība, cieņa pret otru cilvēku kļūst tik nozīmīgas tavas identitātes daļas, ka tu nevis baidies no kaut kāda Dieva soda, bet tu nevēlies šo cilvēku sāpināt, tu nevēlies cilvēku iznīcināt, tu nevēlies cilvēku sagraut. Ja kāds otru nenogalina tāpēc, ka viņš baidās no soda, tā ir viena lieta. Bet ja tu nespēji pat iedomāties, ka tu varētu kaut ko otram izdarīt ļaunu, tāpēc, ka tu viņu cieni un mīli, tas ir kaut kas pavisam cits. Tāpēc mēs arī te redzam, ka baušļi ir tāds cilvēka garīgās izaugsmas rīks. Patiesībā viņi izveido mūsu identitātes pamatus. Baušļi izveido mūsu tādus fundamentālākos uzstādījumus. Varētu sacīt, ka baušļi ir tāds zovīts pamats, uz kā tad var veidoties tālāk jau viss pārējās cilvēces identitātes daļas un arī atsevišķā cilvēka. Un tas nozīmē, ka tad, kad mēs par baušļiem domājam, un baušļus arī iemācamies no galvas, un tas būtu nav mazsvarīgi, ka mēs viņus arī zinām no galvas, mums ir jāsaprot, ka mums uz viņiem skatoties nevajag palikt tā laikmeta domāšanā, kurā šie baušļi radās. Baušļi ir nevis likumi, kas mums kaut ko aizliedz, bet drīzāk, tas ir tāds instruments, rīks, aicinājums, iedvesma labai dzīvei. Kā es teicu, patiesa cilvēciskuma skice, patiesa cilvēciskuma ceļzīme. Un tāpēc baušļi pirms un vispirms ir nevis kaut kāda no mums stāva un pāri mums stāvoša Dieva pavēles kaut ko darīt vai kaut ko nedarīt, bet patiesībā, kā es teicu, baušļos mēs redzam, kas ir tas, ko Dievs mīl. Kas ir tas, kas viņš ir. Un tāpēc bieži vien arī baušļus sauc par tādu Dieva pašatklāsumu, kur mēs ieraugam, kas ir tas autentiskais priekšstats par Dievu, kas ir tas viņa, jā, kā mans kolēģis iesveicis mācībā ir vienmēr teicis, ka baušļi ir tagā Dieva fotogrāfijas. Ka viņš, ka tas, ka mēs saņemam fotogrāfiju, mēs redzam, te ir kaut kas autentisks. Jā, tas ir nofiksēts vienā laikmetā, vienā brīdī, mēs sastopamies ar noteikti, teiksim, Dieva fotogrāfiju, bet tas ir kaut kas, tā ir kaut kāda autentiska, ja var teikt tā, projekcija. Tas, kādā veidā mēs iesim cauri baušļiem, ir tas tādā klasiskā veidā, proti, nu, viņi ir 10, vai ne, un tradicionāli viņas iedala tādās divās lielās daļās, ka pirmais, otrais un trešais balsus runā par cilvēku attiecībām ar Dievu, savukārt, sākot no ceturtā bauša, cilvēku attiecības ar cilvēku. Un tas ir tas veids arī, kā tāpēc mēs šodien pieskarsimies šiem tiem ceturtām, piektam un sestam bausvim. Ir arī cits skatījums, un tas ir tajās lapās, kas jums ir izdalīts, un tas ir tāds mazliet savādāks, jo proti tas mēģina saprast, kā šie baušļi ir tikuši pierakstīti šie principi. Un tā kā senajā pasaulē nebija attīstījies tas teksta rakstīšanas veids ar teikumiem, rindkopām, arī, kā droši vien daudz no jums literatūras stundās esiet mācījušies skolā, kur ir ievads, iztirzējums un nobeigums, tad senajā pasaulē, tad, kad rakstīja kaut kādas svarīgas lietas,
tad parasti darīja tā, ka to pašu svarīgāko lika centrā. Un tekstu veidoja pēc tā saucamā spoguļa principa, kur līdzīgās vietas savika pa pāriem. Un tas ir tas, ko mēs redzam arī Baušļos. Ja pati galvenā vieta atrodas centrā, tad skatoties uz Baušļiem, mēs ārkārtīgi spilgti redzam, ka pašā centrā ir Bauslis, kurš nebūt nav ar numuru 1, bet ar numuru 5. Un šis Bauslis ir nenogalini. Un tas ir ārkārtīgi zīmīgi, ka tas ir tas centrālais augstākais Bauslis, kas, manuprāt, arī ir lielā mērā visas kristietības būtība. Jo, ja mēs sakam, ka vārds nenogalini ir varbūt tā kā ar tādu negatīvu pieskaņu, vai tas ir to, ko mums nevajag darīt, tad absolūts pretstats šim nenogalināšanas Bauslim ir mīlestība. Un mēs zinām, ka kristietība ir kustība, kas aicina cilvēkus mīlēt. Katru un visādus cilvēkus mīlēt. Un tāpēc kristīgajā ticībā šis galvenais augstākais Bauslis centrā patiešām ir piektais. Un tad, ja mēs skatāmies, kas tad grupējās ap šo piekto Bauslu, tie pirmie divi ir ceturtais un sestais. Un tie runā par attiecībām starp cilvēkiem, par ģimeni, kuru tu neesi izvēlējies, kurā tu esi piedzimis, ceturtais Bauslis runā, un sestais Bauslis savukārt par to ģimeni, kuru tu veido, kuru tu pats izvēlies. Tad, skatoties tālāk, mēs redzam trešais un septītais. Trešais Bauslis runā par to, ka tu nedrīksti zakt vaiku. To vaiku, kas pieder tavā dzīvē Dievam, kas pieder tavā dzīvē otram cilvēkam, un tu nedrīksti zakt vispār. Tad runa ir par teiksim, kaut kādu rīcību. Par kaut kādu rīcību. Un tad otrais un astotais savukārt, nākamais tas pāris, runā par godīgumu. Tas runā par to, ka tev par vārdiem tas runā. Tas runā, ka tev... Ka tu nedrīkst Dievu vārdu nevietīgi valkāt, un tu nedrīkst nepaties liecību dot pret savu tuvāko. Un runa ir par to, ko mēs runājam un kā mēs runājam. Savukārt, tie paši galējie, pirmais, devītais, desmitais, šie Bauši runā par apziņu, par domāšanu, par to, ka pirmais Bauslis runā par to, ka nekas nedrīkst manā dzīvē uzmesties man par Dievu. Ir tikai viens Dievs, mans radītājs, mans visbūtības avots, viss no kā esmu veidojies, bet neviens cits, ne vieta, nekāds cilvēks, nekāda ideoloģija nevar man uzmesties par Dievu. Savukārt 9. un 10. Runā, ka es nedrīkst nevienam uzmesties par Dievu. Jo tas vārds par to iekārošanu, viņš ir tāds neveiksmīgs patiesībā tulkojums, kas vairāk saka, tev nebūs gribēt. Tu nedrīksti gribēt otru cilvēku. Tu nedrīksti gribēt viņu saņemt sev. Tu nedrīksti viņam uzmesties par Dievu. Un tas ir tas, ko bieži vien, tiksim, mēs to tā daram. Citiem vārdiem sakot, nu, tas ir tāds viens alternatīvs skats, kā mēs varam arī Baušļus iegalmēt un saprast, ka viņi runā par noteiktām sfērām, par apziņu, par vārdiem, runāšanu, par rīcību, par attiecībām un pašā centrā par mīlestību. Baušļi, kā es jau teicu, ir mūsu identitātes veidotājs spēks. Un varētu teikt tā, ka te izveido mūsos atbalsta punktu, lai mēs varētu ietekmēt, mainīt šo pasauli. Mums ir vispirms jāizveidojās pietiekami lieliem, stipriem, spēcīgiem likumiem, lai mēs varētu iegūt tiesības arī viņus mainīt. Un tas nav runa tikai par Baušļiem, bet par tādu patiesībā principu, ka vai mēs drīkstētu kaut kādā veidā kaut ko šajā pasaulē un savā dzīvē mainīt, man vispirms ir jāiemācās paklausīt. Likumiem, paklausīt vecākiem, paklausīt autoritātēm. Un varētu sacīt tā, ka Baušļi kaut ko pieprasa, bet tam ir sava jēga. Baušļi rada
uzticēšanos. Bez baušļiem mūs noteikti vajātu paranoja, ka visi zog, kaut vien arī dažas jau vajā tāpat. Bez baušļiem mēs nevarētu uzticēties cilvēkiem, ka viņi saka taisnību. Bez baušļiem mums nevajadzētu klausīt vecākiem, mēs varētu apšaubīt jebkuras autoritātes. Un droši vien bez baušļiem vārdi, es tevi mīlu, nenozīmēt neko. Un neviens nekontrolēt mūsu vēlmi dabūt visu sev. Un varētu teikt, ka bez baušļiem cilvēks ātri vien varētu piedzīvot zinām krīzi, ko pārdzīvot būtu grūti. Taču tas nenozīmē, ka mums visu mūžu ir jāklaus vecāki un nav jāapšauba autoritātes. Manuprāt, pirms mēs neklausam saviem vecākiem, mums vispirms ir jāiemācās viņiem paklausīt. Tikai tas, ka es iemācos viņiem klausīt, rada tiesības un vienā brīdī pat pienākumu viņiem neklausīt. Tikai iemācoties neapšaubīt autoritātes, mēs iegūstam tiesības un pat pienākumu šīs autoritātes apšaubīt. Un tikai tad, kad tu esi iemācījies skrupulozi ievērot likumu, tu iegūsi tiesības un pat varbūt pienākumu kādos brīžos stāvēt pāri likumam un nebūt vairs tikai likuma burta kalps un redzēt, ka cilvēks nav likuma dēļ, bet likums ir cilvēka dēļ. Citiem vārdiem sakot, baušļi saistās ar mūsu dzīves pirmo pusi, ar mūsu dzīves pirmajiem, es teiktu, četriem gadu desmitiem. Viņi iemāca mums pārvaldīt mūsu impulsus, viņi iemāca elementāras cilvēciskās attiecības, viņi iemāca mums kaut kādu iekšēju disciplīnu, viņi savalda mūsu egocentrismu, un tas ir viens uzdevums, kas katram cilvēkam vismaz līdz 40 gadu vecumam būtu jāveic. Un tev ir jānonāk pie tā, pie kā var nonākt tikai viens tāds valdnieks, patvaldnieks, kurš vienā brīdī aptver, ka viņš nav pasaules naba, kad arī viņš ir pakļauts likumam, un ka arī viņš nedrīkst visu. Un patiesībā tā ir tā, varētu teikt, tā dzīves pirmās puses atskārta, ka es neesmu īpašs. Es esmu tāds kā citi. Un uz tās bāzes, ko rada šie baušļi, šī pakļautība, šim likumam arī kaut kas cits rodās. Bet tagad ķersimies ātri pie konkrēta. Vispirms pie 4. un 6. baušļa. Zīmīgi, ka 4. bausls, ja es pareizi atceros, neko nesaka par to, ka mums būtu jāmīl mūsu vecāki. Šis bausls nekādā veidā neapgalvo, ka ģimene ir laba un svēta pat par sevi. Viņš saka kaut ko par cieņu un godu. Un te nevar nekādā veidā nepieminēt, ka attiecībā pret ģimeni Bībelē nebūt nevalda tāds saldsērīgs meldiņš, ka tā būtu laba pat par sevi. Mīlošas un uzticības pilnas, atklātas un iejūtīgas attiecības un ģimene Bībelē nebūt nav sinonīma. Un mums ir jāapzinās, ka ģimenes sistēma līdz pat ļoti neseniem laikiem bija ne tikai mīlestības un uzticības kopība, bet ļoti bieži cilvēka, visbiežāk sievietes un arī visas sabiedrības izdzīvošanas garantējoša sistēma. Mēs evaņģēlijā sastopamies ar ļoti mūsinošiem stāstiem par to, ka Jēzus aizbēga no savas ģimenes 12 gadu vecumā, par to, ka viņš saka ļoti kritiskus vārdus par savu ģimeni, kad pie viņa ierodās māte un viņa māsas, vai vestu mājās, kad viņš ir kopā ar saviem mācekļiem, jo domā, ka viņš ir traks. Un faktiski mēs sastopamies ar ļoti kritisku Jēzus attieksmi pret ģimeni kā pret sistēmu. Jo tajā laikā ģimene ir viena no sistēmām, kas cilvēkus iegroza noteiktās sliedēs. Un arī tāpēc mēs redzam, ka ģimene pieder vienai no tām sistēmām, kas arī Jēzus laikā nebūt cilvēkus kaut kā ļoti neatbrīvo vai kur viņi var justies ārkārtīgi, teiksim, droši, bet ģimene ir viena tāda gultne, kurā cilvēki atrodas. Un tāpēc mums ir svarīgi
redzēt šo aspektu, ka ceturtais bauslis runā par cienīšanu un godāšanu, kas nozīmē, man ir jāsaprot to, no kā es esmu veidojies. Šis bauslis ir ļoti nozīmīgs un jau īpaši vajadzīgs dzīves pirmajā pusē un cerams arī visā pārējā mūžā, jo mums katram ir jāciena, jāizprot cilvēki, kuru vidū un caur kuriem mēs esam šajā pasaulē ienākuši. Man ir jāsaprot tie cilvēki, kuru dzīves veidu un kultūru es esmu bērnībā uzsūcis, jo man ir jāapzinās līdz mielēm, ka tāpat kā es esmu saviem vecākiem līdzīgs ārēji, es esmu viņiem līdzīgs arī iekšēji. Cienīt un godāt savu tēvu un māti nozīmē cienīt un godāt to savas identitātes daļu, kura nes tavas mātes un tēva nospiedumu. Un mēs neviens nevaram no šie nospiedumi tikt vaļā. Pat ja mēs mēģinām izdarīt savai dvēselvai tā teikt kosmētisku operāciju un domāt, ka tāpat kā mēs varam iztaisnot degunu vai ausis, arī to mēs varēsim izdarīt savā iekšējā pasaulē, tad vienmēr pēc šādām dvēseles operācijām lietas ir sliktākas kā iepriekš. Mēs nevaram mainīt neko tajā, no kā mēs esam veidojušies. Vienīgais, ko mēs varam darīt, ir to censties saprast, cienīt un godāt kā tevis ļoti būtisku veidojošu aspektu. Vai tu kaut ko varētu ar savu dzīvi iesākt? Tev vispirms ir līdz mīlēm jāakceptē tas, kas tu esi. Tev ir jāciena tavs izaispunkts, tavs startpunkts. Jo vai tu spērtu kaut vienu solu uz kaut kādām pārmaiņām, tev ir jāsaprot, kur tu stāvi tagad. Un cienīt, tas nozīmē nevis attaisnot, vai nevis kaut kādā veidā pasacīt, ka tas ir kaut kas ļoti labs bijis kādreiz, bet gan līdzjūtīgi un netiesājoši mēģināt apjaust, ka tas, ka tavi vecāki ir tādi un ir savādāki, tam arī ir kāda noteikta iemesla. Arī viņi nes kaut kādu nospiedumu no saviem vecākiem, un neret tas ir kaut kas, ko viņi paši neapzinās, kāpēc, piemēram, viņi tur jūs audzināja tā vai citādi, kāpēc viņi izvēlējās tādu dzīves partneri vai kā citādu. Un tas ir ļoti svarīgi, ka ļoti daudz, kas, ko mēs domājam, kas esam mēs paši, ir šis nospiedums no mūsu vecākiem, no mūsu iepriekšējām paudzēm. Un kamēr mēs neapzināmies, kas tas ir, kamēr mēs to necienam un negodājam, mēs arī nevaram mainīties. Jo kamēr mēs neapņemamies un nesaprotam, kas ir tas, kas mūsos ir jāmaina, mēs vienkārši atkārtojam savu vecāku un iepriekšējo paudžu kļūdas. Cienīt un godāt nozīmē nevis vainot savus vecākus un senčus par kaut kādām kļūdām, bet apzināties šos samazgojumus un apņemties tos transformēt un uzticēt Dievam. Varētu teikt tā, ka patiešām šis kolektīvs, kura vidū mēs piedzimstam, un līdz zināmam brīdim šis kolektīvs ir tas, kas ir vienīgais, mēs to turam ļoti augstu, un mēs pat neiedomājamies, ka mūsu vecāki var kļūdīties, mums ir jāapzinās, ka vienā brīdī tas sāk kļūt par mūsu dzīves ceļojuma traucēkļiem. Vai tā ir ģimene, vai tā ir sabiedrība, vai tas ir vienkārši kāds pūvis. Un tieši tāpēc ir šie tie zīmīgie vārdi, ka tev ir jāatstāj savus tēvs un māte un jāpieķeras savai sievai. Tev ir jāatstāj savus tēvs un māte un jāpieķeras savai sievai, un šie vārdi nav tikai sacīti par to, ka līgā ved tēvs pie altāra, bet te ir stāsts par to, ka tev ir jāizraujās no tā kolektīva, kurā tu esi piedzimis un kurš tev ir veidojis. Šī izraušanās pārāk bieži notiek ļoti negatīvi, vai nu cilvēki dumpojās, vai viņi reaģē kaut kā, un es domāju, ka mēs ļoti daudzi atstājam šo kolektīvu tādā negatīvā veidā, bet izrādās, ka tu vari arī iziet no šīs savas ģimenes, ko tu neesi veidojis, arī ļoti pozitīvā veidā. Tev ir jāatrod savs ceļš, tev ir jāatklāj pašam savu dvēseli,
Un mēs nekad nevaram atklāt pašu savu dvēseli un doties savas dzīves ceļā, ja mēs paliekam siltajā vecāku aizkrāsnē. Un tas ir tas Bībeles, varētu teikt, pat kots, vai ne, kur mēs vienmēr saskaramies ar šo aicinājumu celties un iet, iziet no savas zemes, tev ir jāatrod, kas esi tu pats. Un tad, kad Bībelē ir sacīts, ka mums jāatstāja tēvs un māti jāpieķeras savai sievai, es tieši domājot par šo vakaru, ko es jums teikšu, es piepaši iedomājos, jā, ka šis vārds sieva arī ir tāda metafora. Jo jā, tā ir gan jā, tava otrā puse, jā, bet arī tava paša sirds, tava dvēsele, tev ir jāatrod kaut kas, kas tālu pārsniedz tavas mammas vai tava tēta vēlmes. Un vai tu šajā ceļā dotos, ir nepieciešams vienmēr kāds grūdiens. Ir nepieciešama kāda jā krīze. Kaut kam ir mūs jāizgrūž no šīs siltās vietiņas. Un tas ir kaut kas ļoti svarīgs. Ka mums ir jāciena un jāgodā viss, kas mūs ir veidojis. Mums ir jāapzinās gan tas tumšais, gan gaišais, gan problēmas, gan svētības. Un mums ir to apzinoties jāsāk izdarīt savas izvēles. Un tāpēc tas 4. Un 6. Balsis patiešām ir kopā. Viņi patiešām ir kopā. Viņi viens otru papildina un viņi apraksta kādu ceļu, kā mēs veidojam attiecības ar to ģimenes sistēmu, ar kuru, nu, droši vien vismaz jūsu vecumā tam tā vajadzētu būt, no kuras jūs augat laukā un ar to sistēmu, kuru mēs veidojam. Kur mēs uzņemamies nevis tāpēc, ka mamma un tēta to grib, nevis tāpēc, ka to prasa sabiedrība, nevis tāpēc, ka bērns pieteicies, bet tāpēc, ka mēs paši to gribam. Mēs paši to gribam. Doties ārā no tām mājām, kurās tu esi piedzimis, nozīmē atrast sevi pašu. Un mēs tādā nozīmē nemaz nevaram to izdarīt, ja mēs pēdiņās neesam atstājuši savus vecākus, atstājuši savu pagātni, atstājuši to daļu mūsos, ko šīs mājas ir veidojušas. Un tas neparastais ir, kad, ja mēs atkal skatāmies uz tiem baušiem 4, 5, 6, tad tas neparastais ir, ka tu nevari iziet no tās ģimenes, kas tev ir veidojusi, un nonākt pie tās ģimenes, kuru tu pats veido. Ja tu neiziet cauri zināmai miršanai, ja tu neiziet cauri, jā, šīs vecās sistēmas, piedošana, ka es tā saku, bet tādai kā mazliet, jā, nogalināšanai, ka tās vecās attiecības mirst un rodās kaut kas jauns. Tā cieņa un gods, ka tu apzinies, kas ir tas, kas šajā vecajā sistēmā nav nesis augļus, kas ir tas, kas vairs nevar, tu negribi turpināt to pie sevis. Un tikai tad tu var nonākt pie tā, teiksim, sestā bauša, tu var nonākt pie tā, kāda ir tā ģimene, kāda ir tās dzīve, kādas tās attiecības, ko tu pats veido. Un tas man šķiet ir diezgan būtiski, diezgan būtiski. Un ja mēs runājam par šo sesto bausu, par šīm attiecībām, kuru tu pats veido, tad mēs, piemēram, radīšanas stāstā un konstatējam tādu ļoti neparastu stāstu par sievietes radīšanu, ka viņa tiek radīta no Ādama ribas, un mums šis stāsts, cvitākais, kas var būt, viņa ir uztvert medicīniski, jo šis stāsts ir par to, ka tad, kad cilvēks ir radīts, tad Dievs viņam pieved klāt dažādus dzīvniekus, dažādus zvērus, jo viņš nejūtās labi šis cilvēks. Patiesībā tu nevari atrast sevi, tu nevari arī atrast savu dzīves draugu, ja tu jūties ļoti labi. Un te ir tas brīdis, ko mēs lasam šajā radīšanas stāstā, ka cilvēks nejūtās labi, un vai arī kā Dievs cenšas, šis Ādams, šis pirmais cilvēks, piedzīvo vilšanos un vilšanos, jo nekas no tā, ko Dievs viņam piedāvā, viņam nav pietiekami labs. Un tad tas, tā līdzība vai šis tēvojums stāst par to, ka cilvēks iegrims dziļā miegā, Dievs liek Ādamam iegrims dziļā miegā,
Viņš izņēma viņam no krūtīm vienu ribu, un ir apzināti, ka šis vārds riba senebreju valodā, kurā rakstīta vecā derība, nozīmē arī puse. Un viņš izveido no šīs puses sievieti, un Ādams pamostās. Viņš atver acis, un beidzot viņš jūtas labi, jo viņš ierauga otrā cilvēkā to, ko viņš visu laiku ir iepriekš sevī kā ilgas nesis. Un tas ir tāds ļoti dziļš stāsts, ka tu piepieši ieraugi to, ka otrs cilvēks ir tas, kas atspoguļo to, kas manī trūkst. Un no manis ir izņemta kāda puse, kuru var aizpildīt tikai otrs cilvēks. Tikai šī otra cilvēka mīlestība, tikai šī otra cilvēka klātbūtne. Un tāpēc, kad mēs runājam par šo sesto balsu, tad lielais valvības uzdevums ir, kā es varu būt otram cilvēkam šī tukšuma aizpildītājs. Nevis tik daudz, kā kurš man būs tas īstais, bet kā es varu būt īstais cilvēks priekš otra. Kad mēs lūkojamies uz šo sesto balsu, kas runā par valvības pārkāpšanu, tad vispirms ir jāmēģina saprast, kas tad ir valvība. Un man šķiet, tā ir daudz vairāk tāda dvēseļa kopība, augstākās pakāpes intimitāte. Un tāpēc, noslēdzot valvību, vienmēr ir tas jautājums, vai mums abiem izdosies šādu apusēju kopību izveidot. Un bieži mēs uzskatām, ka svarīgākais kritērijs ir iemīlēšanās. Tā izjūta, ka mēs esam kā radīti viens otram. Taču svarīgāk par to ir mēģināt saprast, vai tad, kad šī iemīlēšanās fāze pāriet, vai mēs gribam vai negribam sevi ieguldīt tajā lielajā un grotajā darbā, kas nozīmē uzņemties otra cilvēka nastas un mainīties pašam. Un tās ir tās svarīgākās lietas, par kurām varbūt jūs vismaz daļa, kādi no jums, droši vien arī ja jūs pieteiksieties uz pirmsvalvības semināriem pie mācītāja Simonoviča, to jūs varēsiet piedzīvot un domāt par to. Bet šodien tikai, tikai daži vārdi, proti, ka tas jautājums ir, vai es gribu šo cilvēku pētīt, minēt kā lielu noslēpumu visu mūžu. Vai es esmu gatavs šo cilvēku piedzīvot kā tādu, kurš man dod dzīvei, zinām, laimes sajūtu. Jo bieži vien tā valvības šķiršana notiek, ja mēs aizmirstam to, kā ir jābūt. Mēs aizmirstam šo radītāju vēlmu un nodomu, ka cilvēkiem ir viens otru jābauda. Cilvēka dvēselē vien otrai ir jābauda. Un ka mums ir jādara visu, lai mēs justos mīlēt, cienīt un laimīgi šajās attiecībās. Un tāpēc piemēri labi domāt par to, ka tā galvenā motivācija valvībām ir ne tikai iemīlēšanās, bet drīzāk tas, kas ir palicis pāri pēc iemīlēšanās, tas, kas ir izveidojies, vai arī varbūt nav izveidojies. Laulības pārkāpšana notiek tad, kad mēs atkāpjamies no šīs Dieva dotās dāvanas, būt vienam veselumam, gribēt ar otru kopā dzīvot mūžīgi, kur mēs atkāpjamies no tās izjūtas, ka laulība ir kopīga gara veidošanās. Tas ir garš process, tas nav projekts dažiem gadiem, tas nav projekts, kur mēs varam sasniegt dažos brīžos, tas prasa laiku, un te ir tas stāsts, ka tas ir kā tāds kaut kas, kas auga. Un pašās beigās, ja mēs vēl piegriežam vērību šim piektajam centrālajam bauslim, tad šis piektais bausls patiesībā pavisam vienkārši viņš grib pasacīt, ka galvenā vērtība, galvenā lieta, kas vispār ir kristīgajā ticībā centrā, kas ir arī Dieva, galvenā rakstura īpašība ir, ka cilvēka dzīve ir augstākā vērtība. Cilvēka dzīve ir augstākā vērtība. Un runa ir par to, ka visur tur, kur cilvēka dzīve netiek cienīta, netiek vērtēta, netiek atzīta,
tur šis bauslis tiek pārkāpts. Protams, ļoti primāri te runa ir par nogalināšanu, un runa ir tieši par slepkavību. Un piektais bauslis atklāja arī patiesībā cilvēka centrālo problemātiku, ka cilvēkam ir tendence meklēt vardarbīgas risinājumus konfliktos, strīdos. Un tas ir viens stāsts, kas ir ļoti, ļoti nozīmīgs kristietībā, jo arī tajā tēlā, kas parasti saistās ar kristīgo ticību, krucifiks, krustā sistais Jēzus, mēs redzam vienu cilvēku, kurš ir miris vardarbīgā nāvē. Un šī vardarbības tēma ir ļoti būtiska, ka mēs apzināmies, ka kristīgā ticība ir tā, kura visos veidos un visās iespējās viņa vēršas pret šiem te vardarbīgajiem risinājumiem. Un runa jau nav tikai par cilvēku brutālu slepkavošanu, bet par arī ļoti daudz dažādām lietām, ka, piemēram, mēs varam sacīt, ka jebkuru bauslu pārkāpjot, viņu pārkāpjot konsekventi līdz galam, mēs nonākam pie domas, ka šo cilvēku es vairs negribu redzēt. Ja, piemēram, es teiksim, kādam kaut ko gribu nozakt, tad patiesībā šī lieta, ko es viņam gribu nozakt, viņa kļūst par to, uz ko es fokusējos, un šis cilvēks kļūst man par traucēku. Un tādā nozīmē, protams, es viņam varbūt neko ļaunu neizdaru, bet tajā pat laikā es viņu izslēdzu no savas apziņas, es necienu viņu kā personu. Un tajā brīdī, kur es negribu kādu savā klātbūtnē redzēt, tajā brīdī, kur man viens cilvēks ir noriebies tā, ka es tagad visu mūžu ar viņu nesveicināšos, tajā brīdī, kur man viens līdz sirds dziļumiem krīt nenormāli uz nerviem, es patiesībā ieeju šajā baušļu pārkāpšanā, jo es esmu šo bausli pārkāpis kaut kādā savā apziņā. Un tas ir tāds ļoti svarīgs punkts, ka nenogalināšana un mīlestība ir fundamentāli kristīga vērtība. Kaut kas tik augsts, kurā vēl, protams, ir jāaug arī pašai baznīcai un kristietībai. Augstākā kristīgā vērtība ir otra cilvēka dzīve, un katra vēršanās pret cilvēka dzīves cieņu un arī pret dzīvību, tā ir Dieva gribas un Dieva nodoma pārkāpšana. Un vai cik arī nebūtu tādi brīži, kur cilvēki tiek nogalināti un necienīti un vajāti aizsardzoties ar Dievu un Dieva vārdu, patiesībā tas ir pilnīgs absurds, jo tam nav nekāda sakara ar Dievu. Mēs teiksim, varam redzēt, ka visur tur, kur cilvēki rīkojas pret dzīvību un pret dzīvi, tas ir tas kritērijs. Tu vari, teiksim, runāt par kristīgām vērtībām, tu vari skaitīt lūkšanas, tu vari iet uz dievkalpojumiem, tu vari visu kaut ko darīt. Bet ja tajā pašā laikā tu akceptē vardarbību kā pieņemam risinājumu un varbūt pat domā, ka pats Dievs to tā grib, tad ar to tavu kristīgo ticību kaut kas reāli nav kārtībā. Un ja šis augstākais bauslis mīli savu tuvāko vai nenogalini, nekļūst par tavas ticības fundamentu, tad visa tā ticība vienmēr būs ļoti šķobīga un ļoti, ļoti aizdomīga. Un patiesībā līdz brīdim, kamēr cilvēks kā individs vai sabiedrība nav nobāzējusies un iesakņojusies šajā te bauslī, viņa vienmēr paliek nenobriedus un bērnišķīgi arī tad, ja viņa sev parāda par milzīgu varenu un lielu. Un tāpēc, es domāju, ka par šo jūs vēl runāsiet, kad jūs klausīsieties par Jēzu Kristu, kas ir viņš kristietībā, bet es tikai gribēju uzsvērt vēlreiz to, ka šī nenogalināšanas balsu, šī cieņa pret cilvēku, tas ir kaut kas ļoti fundamentāls, kas spīd cauri visai Bībelei, visam evaņģēlijam, un tas nekādā veidā, protams, jā, tad to arī var ļoti labi redzēt, cik ļoti mēs katrs esam tālu vēl no šīs te, teiksim, baušļu ievērošanas, un,
Un varbūt kādreiz mums liekas, ka nu, viss jau baušus mēs tā kā plus mīnus ievērojam, bet no šito jau nu, tas ir kaut kas pilnīgi, ka mums nav nekāda sakara, jo neviens jau mēs neesam nevienu nogalinājuši, cerams. Bet tā problēma ir tāda, ka tieši šis bausls ir viss problemātiskais, jo mēs esam kā cilvēki bieži vien tendēti uz šiem vardarbīgiem risinājumiem, un to mēs redzam Jēzus Kristus nāvē, kur viņš kā absolūti nevainīgs cilvēks šajā brīdī tiek sists krustā un notiesāts un nogalināts. Un tajā pat laikā viņš nevis cīnās pretī, lai gan to droši vien varētu, nevis bēg, lai gan to droši vien varētu, bet viņš šo ļaunumu uzņemās. Un tas ir kaut kas ļoti būtisks, man šķiet, kas iezīmē vienu tādu kristīgu fundamentālu attieksmi, ka tu apzinies, ka tu neko nedod, ka tu cīnies pretī, neko nedod, ka tu bēdz. Tie visi ir, zināmā mērā, īslaicīgi risinājumi, kas, protams, ir risinājumi, bet īslaicīgi vienīgā iespēja ir šo ļaunumu uzņemties un darīt kaut ko mazliet, lai to transformētu kaut kādā citā pilnīgi ceļā un skatā. Nu jā, tik daudz. Piedodiet, es bišķīt esmu pārlaidz pāru laiku. Kādi jums jautājumi ir? Vai kaut kādas paziņojumi? Vai... Jā, lūdzu. Kā jūs pārliecināt, ka tieši ja tajā brīdī cilvēks jau pateic, ka viņš viltu otru, jo tajā mīlestībā pašā neiedod sāskaitību par to sevis uzturēšanos un par to, kā vēlēs izcināt par cilvēku atlikšanu dzīvi? Pēc iemīlēšanās, jūs domājat, vai? Jā. Es sapratu. Nu, man šķiet, ka, ja mēs lietojam šo vārdu mīlestību, tad mēs saprotam ar to zinām tādu procesu. Un varbūt iemīlēšanās ir teiksim, jā, lielā mērā varētu teikt tā, ka es pieņemu, ka varētu būt daudz cilvēku, kuros mēs iemīlamies, kuri mums liekas, un arī ar šo vārdu, ko mēs saprotam, šis cilvēks mums liekas simpātisks, šis cilvēks mums šķiet, man ar viņu ir kaut kāda vēseles radniecība, un man ļoti patīk viens teologs Modrs Plāta, kurš par to raksta tādā veidā, ka teiksim, tie cilvēki, kuros mēs iemīlamies, ar viņiem absolūti skaidrs, mums ir kāda iekšēja kopība. Un mums pašiem ir jāsaprot, kas ir šīs attiecības, kāda veida šai mīlestībai, ja tā mēs izmantojam šo vārdu, man ar šiem cilvēkiem ir jābūt, jo no šīs izjūtas, ka otrs ir mans dvēseles radinieks, vai no šīs izjūtas, ka man ar viņu ir kaut kas ļoti, ļoti kopīgs, var rasties arī ļoti labi draugi, var rasties kaut kādas milzīgas draudzības un kas tāds, bet tā ir tikai tāda virskārta. Un tāpēc tā mana tēze bija tāda, ka tad, kad šis te brīdis, kur mani šis cilvēks ir apgarojis, mani šis cilvēks ir sajūsminājis, un es neko citu varbūt bez šī cilvēka neredzu, kad viss šī te, šis te tāds, teiksim, tāds apbrīns kaut kur, viņš tā kā izgaist, tad, un viņš vienmēr izgaist, jo viņš nekad nepaliek uz visu mūžu, vismaz ne tādā formātā, kā tas ir pašā sākumā. Tad ir tas jautājums, vai šajā te, kā teikt, iemīlēšanās laikā, vai šajā laikā ir izveidojies kaut kāds vietišķs fundaments, uz kura mēs varam kopā būvēt šīs attiecības. Jo vai es... gribētu kopā ar šo cilvēku dzīvot, šai manai gribai, manuprāt, ir jābūt brīvai. Kas nozīmē, ka nevar būt nekāda iemesla. Ne tas, ka es esmu ar šo cilvēku apmāc, ne tas, ka, piemēram, šis cilvēks, ka es nevaru bez viņa dzīvot. Man ir jānonāk līdz tādām punktām, ko es kaut kā sev saku, ka
Es bez viņa varu dzīvot, bet es negribu. Es bez viņa varu dzīvot. Patiesībā es varu dzīvot. Es esmu izaudzis no šīs iemīlēšanās fāzes, un es saprotu, principā es varu dzīvot, bet es negribu. Ir kaut kas tāds izveidojies. Tas ir patiesībā, ja mēs runājam par kaut kādu tādu, nu, tādu kopīgu garu, jautājums ir, vai pēc iemīlēšanās ir izveidojies kaut kas jau pavisam nedaudz, bet kaut kāds neatceļams, neatgriezenisks pavediens starp diviem cilvēkiem. Un tas ir varbūt kaut kāds pieredzes jautājums. Un tieši šis neatgriezeniskais pavediens, šis neatceļamais pavediens, ko nevar varbūt kaut kā pierādīt, un tāpat vaikā viņi arī nevar noraidīt, tas pavediens ir tas, kas man liek sākt, es piepaši ieraugu, ka šis cilvēks slēp kaut kādu dimensiju, ko es patiešām gribu, es gribu sekot, kur man šis pavediens aizvedīs. Un tas ir kaut kas, ko es varbūt biju domājis to sakot. Vēl kādi jautājumi? Jā, lūdzu. Jā. Es dzirdu, ko jūs sakiet. Nu, kā vai to tā pasaka? Nu, skaidrs. Tad, kad mums neizdodas tas, ko mēs esam gribējuši. Tad, kad, teiksim, izjūk tas, ko mēs esam abi divi būvējuši. Un tas jau vienmēr, tas notiek, jā, tas kādreiz notiek. Tas vienmēr notiek kaut kādā saistībā ar mums, tas vienmēr notiek kaut kādā saistībā ar mūsu teiksim, lēmumiem vai mūsu rīcībām. Tas bausls, jā, viņš tiek tajā nozīmē pārkāpts, ka man izjūk tas, ko es esmu apņēmies. Ir miris, ir vai beidzās tas, ko es esmu gribējis, tas, ko esmu apņēmies. Un tajā pat laikā runa ir vienmēr, ka izjukt jau var tikai tas, kas ir. Pārkāpt jau var tikai to, kas ir. Un tā pārkāpšana ir tieši, nevis, tā nav tik daudz tāda morāles kategorija, vai ne šajā gadījumā. Bet es esmu pārkāpis kaut kādu savu vēlmi, savu solījumu, savu gribēšanu, savu kaut kādu tādu, ka es esmu vēlējies būt ar šo cilvēku kopā un ir kaut kas noticis. Un vai tas ir noticis, teiksim, manas vainas dēļ, vai tas noticis ir tā cilvēku vainas dēļ. Bet runa ir par to, ka katra tā baušļa pārkāpšana, tā ir varbūt netik daudz tāda tiesiska kategorija, kur nezinu, kāds ir pārbrauc pār sarkano gaisu, un tagad viņš ir pārkāps likumu, bet es gribētu teikt, ka tā ir tāda, nu, tāda traģēdija. Un tā baušļa pārkāpšana, tā vienmēr ir saistīta ar kaut kādu tādu fundamentālu traģēdiju, ka tu esi konstatējis, ka ir kaut kāda bijusi vēlme uzstādījums. Nu, piemēram, mēs to labi varam piedošanu, ka es šādu piemēru mēģināšu savīznāt, bet, piemēram, attiecībā par pašnāvību. Vai ne? Piemēram, arī mēs varam teikt tā, aha, bausus nenogalini, skaidrs. Tātad cilvēki, kas izdarījuši pašnāvību, viņi ir pārkāpuši šo bauslu. Tāpēc viņi ir slikti cilvēki, un tāpēc mums ir, teiksim, nezinu, jāapglabā viņu sārpus kapsētas, kā tu agrāk darīji. Bet tas nav pareizi, tas nav godīgi. Tāpēc, ka runa ir par, šis bausls saka, mīlēt cilvēku nozīmē cienīt cilvēku. Un tas nozīmē kādreiz cienīt arī to viņā, kas absolūti neatbilst kaut kādiem maniem priekšstatiem un kaut kādām augstākām normām un tamlīdzīgi. No vienas puses, jā, šis cilvēks dara kaut ko, kas nav principiāli labi,
Bet tajā pat laikā mīlēt viņu arī tad, kad viņš dara kaut ko nelabu, nozīmē viņu, viņu respektēt to viņu lēmumu. Vai ne? Jo tu kādreiz konstatēji, ka tu arī neko nevar palīdzēt. Tas vienkārši ir tā, ka tu skaties, ka viens vienkārši krīt bedrē. Un tā, man liekas, ir kaut kāda tāda augstākā pilotāža, ka tu nevis izmanto šos baušļus, vai tagad viņus piemērot kaut kādām situācijām un teikt, aha, šitā te balss pārkāpts, ķeksīt, šitā te arī, bet ka tu viņus izmanto tādā pozitīvā veidā. Un es teiktu tā, ka kā tu vari mīlēt, kā tu vari turpināt, apliecināt šī cilvēka lielumu, vērtību un nozīmi arī tad, ja cilvēks ir izdarījis šo pašnāvību, kā tu vari cienīt viņa dzīvi un neskatīties uz viņa dzīvi caur šo vienu nodarījumu, bet redzēt šo dzīvi kopumā un turpināt, bezmēr apliecināt to, ko šis pats cilvēks savā dzīvē vairs neredzēja, jo viņš vienkārši ir, kādā brīdī viņš redzēja, tas ir tas risinājums, man cita risinājuma nav, es tagad izdarīšu šo te lietu. Turpināt redzēt to, ko viņš neredzēja, mīlēt viņā to, ko viņš pats kaut kādu iemeslu dēļ nespēja mīlēt. To aicina šis bauslis nenogalini. Nenogalini šī cilvēka dzīvi, arī tad, ja viņš ir nogalinājis savu dzīvību. Vai ne? Un tāpēc beigu beigās mēs nevienu bauslu nevaram piemērot kaut kādiem citiem. Vai, ne? Vai piemēram, arī nu, teiksim, kaut kādā veidā izmantot kā tādu tiesājošu līdzekli, jo tas būtu aplam pretrunā ar to baušu ideju, jo viņi ir, tas ir izaugsmas rīks, tas ir drīzāk tad, teiksim, kā šis te bausls var palīdzēt mūsu attiecībām augt un nevis viņu piemērot tad jau, kad viss jau ir beidzies, vai ne, un tagad es saku, aha, tagad tas ir noticis, bet drīzāk, kas ir tas, kas man var palīdzēt nenonākt līdz tam punktam, kad mēs izšķiramies, vai ne? Un tas man vienkārši ir tā, nu, svarīgi šo te aspektu redzēt. OK. Pamājām? Labi. Vai jums veicās? Paldies jums un tad uz tikšanos.